Valoda man ir palīdzējusi saprast dzīves ornamentu, kā es esmu sapratis, ka dzīve sastāv pamatā no diviem elementiem, no ļaunā un labā. Un realizācija ir ornaments no šiem diviem elementiem ļoti daudzveidīgs. Un es domāju, ka lielākā daļa mākslinieku, kur ir tādi tā kā meklētāji, un arī valodas mākslinieki, kas ir dzēnieki, ka mēs cenšamies atšifrēt šie ornamentu noslēpumu un ar to nodarbojamies visu dzīvi. Un tagad vārds man Daksim, un tad sekos lasījums. Būtībā jau es arī esmu tāds vairāk mazāk dzēnieks, tikai tāds, kurš šo pavadu uz ģitāras. Nospēlēt mums iespēju. Kroņa atspēja.
Valentīnai Freimanai. Jubileja. Vakar redzējām sapnī, ka esam Eiropas krogā. Deju grīdas vidū kāds jauneklis skaļi skaitīja dzeju valodā asā. Kad pienācām tuvāk, izrādījās, ka tā ir jauna sieviete. Pēc tam viņa staigāja apkārt, ļauds svētot ar rožūdens lāsītēm. Balkonos sēdēja karos, bojā gājušie zirgi un avīzes lasīja. Zem aizlaiku puteņu putām, tepat zem atmiņu soliem, sarkana ledus blāķīgo asins tecējums grauž, smalkas kā kapilāri, guldzošu asiņu straumes, mūsu dzīves savos sniegpārslu mustaros auž. Mūsu acīs un mugurās Eiropa nolūkojas, mūsu rokas tur citu pauģu rokas, siltas un labas tās, bet caur sarkana ledus blāķiem baltas rozes no Atlantīdas, bet caur sarkana ledus blāķiem baltas rozes no Atlantīdas. Cērtot aizmirstības un smeldzes ledu klājieniem pie jūsu kājām aug. Harakiri. Piedzimu 15 gadus pēc Otrā pasaules kara, grieztos blenzu caur plakstiem, plāniem, kā plēve uz piena. Kūniņa autiņos vīstoklis smilkstošs bez matiem, zīdaiņa žestus kokunos pietaupa nopietniem laikiem. Smaržojošiem kā lādiņa pulveris, mīļiem kā oļi, pret kuriem vēlāk aplūst cilvēka gudrības soļi. Mākoņi mežģīni bruņčos virs kauliem kara laukā, rokas no kokvilnas saiņa pūles tikt no tiem laukā. Kādu nakti pirksti, kā raudupes saknes sāk stiepties, pretim pukstošai atveldzei mātes mirdzošās miesās. Kādu nakti ierodas tumsa kā atdure tavai redzēji. Kādu dienu šarlaka apmetnī nāda aiziet tev seceni. Kad tu izskāp no Rotko pērļainā taisnas stūra ārā, dzirdi kā vārdā kāds sauc atraisot paku ar tevi, kurā nezinot zināji. Ik šūna augumā tavā ir visu zvaigžņu, mākoņu, sūdu un māju varā. Piedzimu 15 gadus pēc Otrā pasaules kara, sēdēja marlas lupata lotosa ziedā un smējos, blakus istabā mēlēs runāja opis sašautais galvā, bet es marlas lupata puķītē apskaidrota. Nopietnie laiki nelika gaidīt niknu un ilgi, bodējā leta līdz pleciem un mutēja ilkņi, augšā tumšbrūns ābolu džems, piramīdas no halvas, mājās jaungada naktīs, laimes puņķi no alvas. Tālāk dienas un naktis, gaismas un tumstas tango, dzīve garšo pēc darbas, sāls un zeltaina mango. Turmāk piedalījos sezonas seriālā, lai zini to, kā izpilda Dievs savu spožāko harakiri. Nākamais cikls ir, es šajā lasījumā pieminēšu vairākus savus draugus, kuru nav vairs mūsu vidū, diemžēl, un šis cikls Holdena nakts ir veltīts manai jaunības laika draudzenei rakstniecei Valdē Melgalvei. Sāks ar citātu no Selindžera uz Kraujas rudslaukā. Ja es būtu pianists, es spēlētu pieliekamā kamperī, lai neviens nedzird. Ja es būtu katrs no nākamajiem viļņiem, kas triecas pret krastu, to izēstu tukšu, lai nepaliek vietas ne vārdiem, ne kustībām liekām.
Ja es būtu vējbrāzma, aizpūst pasauli projām kā dūnu segu, lai veidinātu ilgu un kārtīgi. Ja es būtu nakts, tad nevainītos vairs ne pret ko, ne pret vienu. Melna mīkla, pilna ar kaulu šķembām, es rūgtu un augtu starp taustiņiem, stīgām un matiem, jūsu dīvainās dvašas vietā. Mitrums te sasniedz galējo robežu tā, it kā lietas un pasaules ūdens mūs dzertu un dzertu, iekšā laidēs ar aci miedz sakot mums cepcā, it kā tukšums, kas veidojies mūsos, nebūtu brīvbiļete. Kur tad iedams lāsītas manas? Kurp steidzaties tā pāri dušīgiem vaigiem? Kurp skrienat kā tramdīti vēlni? Tev aiz apkaklis, prussaku mājvietas pustumsā, tev pie rīkles, kur krustojas nektārs un asina pelni. Laikus sniegi, kas melnum ēduši iedobēs gulst, mūsu ķermeņi ielējās krāsojot dienas par naktīm. Siltums atkārto siltumu, soli kā tuksnesis gurkst. Un no elpas, lai bērni, tev uztais cukuri vati. Paklausies beidzot kā bija. Labinot sandelu kurpes, vējš gāja no mājas uz mājām. Zem kukaiņu lietu smutēs mums lija un jūrā dzintaru putru gatavināja. Bet koki izspleta acis un saspringa dienas ap tiem, kurš vējš iejāja melnās, trūdošās māmuļas zemes laivās. Simfonijas. Vai tās mēs klausījāmies iemiguši, savas rokas un kājas izmētājuši visos pasaules palagos, grūtnieču un ķirģu sēkliņu čuksti? Vai tos mēs dzirdējām, grozoties māmuļas zemes laivās, kā strādnieces sliekas? Klavieru taustiņi siroja starp krūškurvi kauliņiem, līdz dzirdējām augšām celšanos. Melnā savis, baltā savis, re, gans tās dzen, tu teici, dzen mūsu virzienā. Turpmāk būs jāceļ savi. Valda, šogad pavasaris sākās agri, un klūpot salmas bedrēs saskrambāja savus potītes līdz melnzemes asinīm jēlas. Šī saldētā jāņoga garša mutē, ledus apgrieziena ar savu asi, šī dīvainā piedzimšana, kā sajūkot prātā. Vecās čurkstīšu līdzdas svīst tums, gaidot atnācējus, kokos sulas ceļas augšu, kā milzīgi eņģeļu magnēti. Gravitācija, bezsvars stāvoklis, miltaini sapņi, lapseņu kervārī. Pēkšņi ķermeņi iegūst jaunas formas, ieejot citos, nezināmos ķermeņos. No kurienes nāk šie vārdi, un kur tie dodas sasvīduši, rokās sadrušies kā pirmposnieki? Pavasars vidū pliks un tukšs. Bungas vējā, vējš bungās. Ieaugsim tajās vēlreiz. Mēs vārpata, mēs balanda, cērtot saknes spraugās starp akmeņiem. Mūsu iekaisušās dubļu acis. Lūpu vēl nav. Mēslu mušas veidolā tavas bērnības istabā ielido Buda. Daudz skaņu, esības aprišu melnbalto gammu. Krīta rozes uzzied uz ietvēm, kad tu ej, beidzot pazaudējusi savu galvu. Putekļi, avalaka pišvāras elpa.
Saules čipsnes izlaidušās pār pianista seju. Es esmu pianists, kurš spēlē pieliekamā kambarī, lai neviens nedzird. Uzkricelēts uz salvetes, kas tev rokā. Atdzisis kompots toverī. 100,000 cigarešu izplatījums aiz muguras. Lūk, sievietes stāsts. Vēja pliķis, konfektes bērnu mutēs, piedzēries pilnmēnesis pagalmas stutē. Lūk, sievietes stāsts. No galda lieko novācis, uz tā laiks balsta elkoņus un skatās tukšumā. Lūk, sievietes stāsts. Kad pārnācām mājās, mēs vārījām sarkanu tēju, un rāpus mums tumsa kā padauza lavījās klāt. Ar izbrīna līnijām stingā un smaidīgā sejā, ko paturēt sevī un pēcāk kā patronas krāt. Mēs vārījām sarkanu tēju, un čukstēja vārdi. Tie staigāja apkārt un elkoņos knieba, kas sāp. Zem janvāra skanīgiem ratiem un rūtainiem svārkiem, ko pār seju, kas rimusi maigi būt klāt. Šie smaidi no citienes, klaigas no Japānas dārziem, kad jāntārpiņš uzvirmo naktī kā cerības stars. Vai atceries mājas? Šīs smiltis, kas trauslas kā sapnis, šos atvada vējus, šīs ilgas, ko norēda prāts. Tikai jūs, mākoņi, mani dārgie mākoņi, kad atmetīšu skafandru, tikai jūs, es ņemšu sev līdzi. Es miršu jūsu sakultā putukrējuma pilnu muti, visām ķermeņa atverēm. Jūs esat mani ienaģi, sirds, pleci. Manas smadzenes ir vien gaisma, ko rādāt saulē rietot. Jūs, kokvilns atblāzma, jūs, kuru aprists ir logosa forma. Sāciet gultu man klāt, ķerieties pie darba, tvaiku maigās maitas. Atmosfēras cēlies sviedri. Gatavojos lidojumam tukšumā. Pēc tam vēlēšos atpūsties jūsu pēļos. Gan esat bijuši nepieskarams, jūs mīkstās sārtās maukas. Jūs žņaukšu un mīlēšu drīz. Debesis pamali sārtojās bāla, svīda koraļļi, debesis kaktā. Diena gluži kā pastkarte akla, nira tumsā uz pazušanu. Zāles stiebri krāsoja soļus, platus kā smaidi paskartītēs. Kurp tu tā ej, vaicāja Lemess, kalts no asins ķermeņu zīda. Vai manu, tā mūsu mutes, kopā saķērušās kā pikas. Apkampušies ir smiltis un pirksti, ūdens un dolomīts berzējas stipri. Rūkti, tā košļāt dzīvi, noēdot lūpas līdz jautājumu zīmei. Nezinu, mēle, ko te vēl sacīt, pieplokot ādas līmei. Gaisma no virtuves puses. Kāds ķēķī gaismu atstājis un nekas nenotiek. Aiz loga TV kastē rinti sniega un pārslu vidū ielauzusies nakts no citienes, kur tukšums stāv uz vakts. Kāds ķēķī gaismu atstājis un nekas nenotiek. Uz tumsas gurniem vīģis lapu liek. Kāds, kurš no vārdiem projām aizgājis, to mūsdams piespiež klēpiņu ciešāk klāt, un gurniem tīk, bet palicējiem sāp. Kāds ķēķī gaismu atstājis, un nekas nenotiek. Laiks ziemas naktī tā kā purvās tiek, un apkārt tumsa, dievi dzimumzīme. Tu klusē viņa sakņotnē kā mīna.
Kāds ķēķī gaismu atstājas un nekas nenotiek. Kur nav nekā, tur notikumi rit. Lūk, spožas monādes kā prāta dzirksteles, ja vadalās no mirdzošajiem prauliem, kā mītu valstī, vecā pasakā. Kaut kuru sapņu staigā baigā nomodā, un dzimtene ir būvēta no kauliem. Kāds ķēķī gaismu atstājas, un nekas nenotiek, bet elpo guļošā, un tumsai vairāk tiek. Vēl vairāk nekā bērnībai, kas dus zem paduses, kur silti ir un kluss. Kāds ķēķī gaismu atstājas, un nekas nenotiek. Pār slieksni elektrības eļļa tek, nāc, iemēc tajās skumjo un melno maizi, bet elpo gulošā, un tumsā vairāk snieg, bet elpo gulošā, un tumsai vairāk tiek. Vēl vairāk nekā maizniekam un sapnim. Zem tilta nogaidījām lielu lietu, ar roku zarījiem ieķērušies sevī, un koki attālā kā milzu pieminekļi, ar brāzmām uzdejojot, gaismā svaidījās. Bija strazdi nometuši savas flautas zemē, un notis sakustējās gaidītāju sejās, kad lietu skāpa lejā tā kā smējējis, kā zvaniķis, kurš sapņo, ka ir Dievs. Pār tiltu skrēja varvīksnes vilki, vējš kaklos uzkāris tiem starta svilpi, mēs stāvējām kā neizraktas akas, jo lietus bezgalīgais lija pakrūtēs. Ar lietus skropstām apseguši vaigus, ar ausīm atceroties nāves klaigas, ar pirkstiem tamborējot ēnas svaigas, un strauju vašu sevī elpojām. Mēs lietus stīgām sevī iestīgojām, ar akas seju lietu nodungojām un vērojām caur saplīsušām plaisām, kā zemes krūkās ielīst mūsu vārds. Tur Jānis, Līga, Matīs lietus stīgās, sauc gārtu laimu, zalkti sūnu vigās, viss mūžs, kā viena zibens uzplēksnījums, kā foto, kurā gaisma apstājas. Zem tilta nogaidījām lielu lietu, mēs savā spietā, dzīves asmens strēlē, un mana valoda man koda mēlē, un mana valoda man koda mēlē. Tagad vārds Imantam Daksam. Tomēr tu tiec uz priekšu cīts.
dziedē gaismas tīrais zelts. Lai dziedē gaismas tīrais zelts. Man gaisa skatiens ir varens spēks, nav varenā, kas pakavēs. Man gaisa skatiens ir varens spēks, nav varenā, kas pakavēs. Preta izvainojuma un naida lāstu, sniedz mīlestības pilnu glāstu. Sniedz mīlestības pilnu glāstu. Maigais skatiens ir varens spēks, nav varenā, kas pakavēs. Maigais skatiens ir varens spēks, nav varenā, kas pakavēs. Maigais skatiens varens spēks, nav varenā, kas pakavēs. Maigais skatiens varens spēks, nav varenā, kas pakavēs. Nav varenā, kas pakavēs. Nav varenā, kas pakavēs. Es dzirdu, kā nāk Kremļa zvani. Es redzu, kā aiz autotas raustā. Es dzirdu, kā kliedz ļaužu pūļi, bet zvanu dārdi neapstājās. Es dzirdu, kā kliedz ļaužu pūļi, bet zvanu dārdi neapstājās. Es stāvjaustu maldā lokā, kas tūlīt atvērsies vaļā. Es uzskatos uz šo pasauli veco, kas jau tagad iet bojā. Es dzirdu, kā soļo viļņi. Es redzu, kā soļo jūra. Es redzu, kā sasardzēja kalni, bet viļņi neapstājās. Es redzu, kā sasardzēja kalni, bet viļņi neapstājās. Es stāvjaustu maldā lokā, kas tūlīt apvērsies vaļā. Es vēl skatos uz šo pasauli veco, kas jau tagad iet bojā.
tagad ir bojā. Es taujos tam baltam logā, kas tūlīt atliksies vaļā. Es jau skatos visu pasauli, veco, es pasauli veco, es pasauli veco, es pasauli veco, kas jau tagad ir bojā. Kas izmisušiem ļaudīm atliek? Tikai sapņi par valstī, kur nebeidz bumbieru koki ziedēt. Kur skudras joņo bezgalības aplī, un mirušie ar dzīviem apskāvienā stāv, it kā robeža vairs nav, un sāpju arī. Stāv ziedlapiņu grānās mirdzēdami, viss izbeidzies, un vēl nekas nav sācies. Kad zvaigznes lēma, ka Romas tribūna Rienci varēja pienācis gals, un Vāgners lika triumfa notīm klust, pienāca brīdis baisas, vēstošas ēnu, horeogrāfiskām uznācienām, Rīgas opernām, izrādē ēnas viena pēc otras, parādījās kā baleta skolas meitenes sniegbaltās kārtainēs, atkārtojot 3 klasiskā baleta kustības. Zem mikroskopiem nāvējoši vīrusi izskatās pēc rožu dārziem. Paradīzes dailē mirdz arī sagrautie leikocīti, darbīgo strutu daļiņas. Mūsu acu priekšā bezgala skaistas, baltas balerīnas pulcējas kā strutas ap zobu sakni. Ap vēl nesen tik stipro tribūnu, Rienci, lai to izgrūstu no Romas smaganām, un to darītu ļoti skaisti, jo tā bija lēmis Saturns, un tauta tam uzgavilēja. Sirmi un kupli ir mati mīkrēsliem, gandrīz pilnībā aizsadz vaipstus, uz kuriem vēl varētu varbūt paļauties. Maize tiek nolausta, vīns ieliets. Zemeņu lūpas ir dziļas un iekožas tavās lūpās kā medījumā, kas no aizsaules atskrēs šurpu. Sētnieks ir vakarā neredzams. Veči turpina spēlēt zolīti, jautājot, vai vārds mistika reālāks ir par viņiem pašiem vai nē. Milzu ragi izkāpj no jūras un soļo ielās, sasitot logus. Mirušie ceļus un stiepjas pēc putras grāpjiem. Ziedošas akācijas ievibrē asins riti, arī sapņus, kuri grib iemiesoties. Tas nav iespējams. Savā dzimšanas vietā kristāla ligzdā teica vējš. Es tam neticu. Es to negribu pabeigt. Divos naktī nokāpa rakstnieka namā uz ķēķi pēc tējas. Ap galdu zem lampas sēdēja kolēģi, laimīgi, sadzērušies, sejas priecīgas, apskaidrotas. Korī skanēja vienlaikus runātie monologi. Es apstājos sēnā dziļākā miegs bez sapņa. Tintes piedurknē stāvēja neredzama. Laimes murdoņa skanēja gluži kā orķestra
uzskaņošanās īsu brīdi, pirms diriģents melnā paceļ zizli. Pagales. Zirneklis kārpās vannā kā pacients savā sapnī. Dvieļa mitrumu dzēris ķerups spogulī ieslīd. Sētnieku sniega lāpstās tērauti asina nagus. Pagrabu gaisa serums iestaigā gulošos sejas. Klusuma vēdekļu žāvas izgaiņā sapņus un vaipstus. Kas tur tā burza, sekundes, minūtes, dzīves? Deistītas tumsas pierēja mūsos norāgās acis, tās, ar kurām zeme gulošos skatās. Asins, ledus, pieskāriens, reizes, rēķins. Sals atkusnis, šķīdonis, sals. Neveicis alķīmiķim un grāmatvedim, jo miegā izkūst alva, nauda un formulas plānā sniegā. Atkusnim viena alga, mīla vai naids. Samainot saskaitāmos, uznāk šķīdons, tad sals. Spalgoņa kaulos, čīks zem riteņa melna, bija gluda, tagad rakstīta dēlna. Atkusnis dāsni pa labi, pa kreisi dala. Likteņa līnija beidzas, kur gultas mala. Pagales. Iegājis vēsturē, cilvēks pietupstas lēni. Tur aiz krūma, tēlojot indīgu sēni. Lieti nenāk un saule nespīd tā kā nākas. Tur ap stūri cita vēsture sākas. Tumsas līcis, arhitektoniskas plaknes, apkārt siro mazu nodomu blaknes. Rasējums gatavs, autorība, lai paliek tiem, kas daudz punkts vietā pagales saliek. Mūzika, graudi, meli. Kur sēnelas dejo un izģērbta mūzika dzied, kur sfērās un avotos ūdens kā kareivis iet uz rīņķi, kur vārdi un izteiksmes šļupst, tur saimnieku likums kā pīrāgs zem spilvenas sūt. Ne vēlnam, ne ķeizaram netiks tavs sapnis par to, kā pasaule spogulī uzlūko. Tad pamodies sprigans, tu nokļūsti sapnī par to, kā pasaulē spoguli uzlūko. Vēlreiz ķēzēs. Kopš bērnības mēs labi zinām, ka visa debesis guļ vienā peļķē. Un visa ļaužu zvēru mīlestība zied vienā neļķē. Skrien tūkstnesis, viens smilšu graudiņš ir Dieva acīm, un pīlēs asara un negaisi mūsu ārās lacīs. Un kurš ir ķeizars, prezidents vai prusaks, vēl nevar zināt. Pēc nāves dārkā grozoties, mums to būs minēt. Tagad jau pelni. Ja sava doma esi slīpējis pret cita domu, ej, steigšas pārģērbies un ņem sev citu lomu. Tā vēsturē ir iegājies, viss plūst un mainās, mēs dungosim starp laika pagalēm, gan baznīcās, gan dainās. Uz augšu liesmos torņi, Jāņu gunis, bet pelni, tie virs uz mūsu galvām sirmajām, kā rātni vēlni. Piens aizbēdzis, bet pasauli turpat. It visur brūnumi, kas piedegušais skats, ka līdz apkārt klusus vārdus runājot par to, cik labi bija burbuļot. Ir cīņa nāvīgā vien veids, kā draudzēties tiem, kuriem lemts uz mūžu apkampties. Būt sapnī, pēkšņi nenokļūt uz salas,
un sakalsta slīprakstā pie lielā katla malas. Atnāk vējš ierodas, un ļaudis klusi kļūst, un klausās aurās, kā plosās tas, kā visur ienācis tas ir, pat kurpēs caurās. Tās svilpi, kā vecā teikānā virst vaidot visums, un zeme ātri uzvārās, un visas dirsas. Tas aizpūš piederības izskatus, tas aizpūš ādas, prom lido kolonnas un pantiņi un naudas krātas. Pie tā vaiga bērza lapiņa, līp dzeltē klaigā. Pa baltu galvu mazam kazlēnam jau radi staigā. Pamazām sākam tuvoties noslēgumam ar ciklu Skatienes. Bezgala ilgu skatieni mīs ar bezgala skumju skatieniem. Izplatījumā starp cilvēku ķermeņu siltumu, brūniem sviedriem, meliem par nākotni, skropstām, kurās ērces un nākoņi klejo, piena garš un agoniju, vībotnēs, kur galotnēs smejas dievi. Mēs gulējām ilgi, medus gadi tuvojās darbas gadiem. Pirmo skatienu tramvaja lauza sev ceļu burtu un vārtu cirsmās. Sākumā pieskārieni izraisīt drudzi un vemšanu, pieradums akls zvilnei iesnaudies savā krēslā. Ienāciet lūgtumu, mūsu skatienu pirmie pasažieri, kāpiet iekšā skumju un ilgu upes, savienojieties krastos, acu zīlīšu dzeņu un kniepadartas, varavīksnes un tuneļi, asaru tērces, kas nomazgā atmiņu palielināmās lupas. Ātrgaitas impulsu plakstu pavēnī, spoguļu grozīšanās, kad amalgamā tie iemūk, atstāja nenomazgājumu straipus, mini šīs formas ģeogrāfu, kas tie par kumosiem, kontinentiem, kurus apskalo, apslienā mūsu saldā pamāta nāve. Un vēl tava skatiena vilnis, uz tavas kausta sēžu, kopš izteiktās varbūtības sarkanu šļakatu ziedos, diedzētos jūlija miesās. Mēs, skatienu donori, tagad. Alkas un naidu, zvaigznes un tukšumu atspoguļojam, lai piekļūtu tuvāk zemē. Nepiedar mums vien uz brīdi. Mēs arī taču šķietam tuvāk, jo tuvāk zemē. Mūsu skatienu caurumi melnie iesūk šos tēlus kopā ar dzīvi, pārraidot tālāk asiņu tēliem. Ienāc parādies nabas saita, ar kur mans skatiens ir piena ceļam piesiets, kā cirka kumeļš, saspārdīts izplatījums. Lūk mūsu īstenās mājas, ar ložu caurumiem, raudu un cerību mūros. Viss, ko es varu tev dot, ir mana skatiena viela. Silta zāle, receklis, bizmārītes dziesma, mājiņ deg, steidzi pie saviem bērniem. Es palikšu te, kur cirsma un avota ēna. 23. jūlijas nakts. Tieši pa kreisi no manas guļamistabas loga sīks lietus ierāmē kartupeļu lauku un melnu asaku eglis aiz tā. Sīks meitenīgs lietus, kā ilgi sūkājot aveņu karameles. Silts meiteņu lietus, madaru degunus uz palodzes savieto.
loga taisnstūrī, sapņa un žiletes aicinājums kopā ar pilieniem, tas aicina lūkoties tālāk par lauku un eglēm. Dzirdams, kā kartupeļi tīksmi briest, zemes padusēs sildās un lūdzas Dievu, kurmju, smilšainas gultas veļas un nezāļu aizgādni. Vidū dzīvēm skrien izdangāts lauku ceļš. O, nē, tās ir dzīves, kas skrien, grūstoties līkumos, lai tiktu garām otrai, pat dziļā miegā. Vecajai tumsai ar jauno gaismu ir seks, turpat ceļmā un grāvī, un viņa tai blūzīt vaļā pogās, stanot kā ograts smagsvara stundā. Te pēdējais paliks pēdējais, laimīgs un sasaistīts tango soļos. Odenam taisnība, vecmeistari to visu prāt attēlot prīmā. Lūdzu izgaismo savu dzīvu šausmas un atsūta man SMS par to, ko tev gadījās ieraudzīt visskaistākajā no stundām. Verlēns jau reiz jautāja, ko tas nozīmē, kad lietutiņš bimbā? Šķiet, ka joprojām neviens nav atbildējis, un lai mums sokas pēc lietus un nakts, kad pasaules laiks vēlreiz ar sāpēm mīnēts, iztulkot dzīves, atstāts matračos zvīņās un smadzeņu krokās. Mēs atceramies, kā piedzēries mešs nāca pretim un smēja, kā rītam izspiedās sviedru uz zelta pieres un glavēja ļaužu sirdes aiz lietus mazgātiem logiem, kā skatieni modās un suņi rēja, izdegdot pirmos riepu švīkstus aiz augstajām drāšu sētām. Ļauj man ar skropstas adatu atmiņā ierakstīt vasaras vēju. Ikšķils bodes, lejas, kur cepumi margarīns, olas un sāls, pudeļu virknes, roku drebēšanu, paņemot vienu no rīta, notriekto lapsēnu ceļmalā, vientuļā koku apskautā ārpusē. Viņš ir tik tāds. Nepagūt, nepagūt, nepagūt. Lūk, mūsu prāta dziesma. Melnā derviša ieraksta platē, ko riņķī triec vējš, caur mušļas aci ar diedziņu velc man pēdējos skatienu pretim pirmajam, tur, kur lapsēns piena dziesmiņu dzer. Un vēl pamosties cer. Tik nosmulēti šie vārdi, kas stumjas ar muguru atpakaļ, aizlaikos, kur plūdi, rīt zemestrīces un augšām celšanās. Dariet brīnumu, putekļi, kalnu acīs, modriet asaras ases, ārpuses vēji, triecieties vārdu nīkajās, tuklajās miesās, lai saprotam, ko vēl var pazaudēt. Ieiesim kopā lapsē, savienotajos traukos. Vienā bļodā zeme un trūdi, otrā manā putriņa debes, vasaras vējš ceļmalās, zemā baltos dzīvības taukus, manu rudo miegu un rimto nomodu tavu. Savienos likums, sārdīs lemesis. Latvijā novembris tumsu lej apziņas krūzēs. Esmu sakrātu skatu un skatienu pūznis. Tagad tie pamazām sasalst un kļūst vēl sīkāki asinīs manās. Mānzirnekļa opīlio parietinus, mana jaukteņa suņa, faraonas kudras monomorium faraonis skatieni. Skatieni skatienos ieiet, dziļāk par sālu nāves jūrā, vēl pamatīgāk, daudz dziļāk par ledu mirušos kaulos. Asara ir dzīves precizitātes iemiesojums, vispārākā precizitāte uz skaidro nekurieni. Jūsu, dāmas un kungi,
vēl pagaidām gaišo, pūkaino ceļgalu virzienā. Starp sālsūdeni un saldūdeni mēs klīstam. Atmiņu driskas, ko novembra spoguļi plujnī un aizbēdē projām. Pie siltajām gaismām mūsu ķēpīgajās sārtajās iekšpusēs. Vēstures skatiens, vēstures skatienu ārā no novembra būdas izstumji. I'm nobody. Who are you? Are you nobody too? Emīlija Dikinsona. Šie ir pēdējie rudens darbi, tu teici, tālāk būs ziema. Tālāk būs ziema. Vakarā lasīšu Dikinsons mīls un nāves dzejoļus, ieņemtus nevainīgā un nevainojamā vīzē. Šie negaidītie viesi, kas bija apsēduši viņas prātu, staigājot ziemas dārzā bez sniega, koku zariem kraukšķot viņai starp zobiem, zīlītēm sildoties viņas dūraiņu pelēčos. Un kas tie bija, no kurienes? Sniegpārslu ēnas, kuras vēl tikai būs. Prātīgi egregoru bīze, pūces, ekskrementu, ķimiskais sastāvs. Jā, manas rokas ir izsalkuši, saplosīt gatavi vilki. Jā, savas aknas es labprāt izbarotu kaķiem. Es esmu līdzīgs zemē pirms sasalšanas, sasprāgājis kā zārcinieka dēlnes un atmiņas skatiens. Beigušies rudens darbi, tālāk būs ziema. Manā mazajā pilsētā 12 cilvēku bēru procesija, lēnām kalnu virzās zem zvanošiem padebešiem. Melnie caurumiņi, kur iebēgt, melnie caurumiņi, sašaurinātās zīlītes, tieši precizitātes mums allaž pietrūka. Arī, kad apkampāmies pamesta karjera grantī, aizslēdzot acis. Arī, kad derībās skūpstoties apmainījāmies mutēm un olīšiem tajās. Pienācis laiks savākt dīvaino vēso ražu. Iet vārdi taisnām mugurām kā politiķi, iesācēji, par radītāju mesto laipu. Uz mums avīm ar izskūtiem skatieniem. Garām. Vienmēr garām mēs lūkojamies sev un saldajai grantī. Strauji vējš iegriežas naktī un burza peļķu ledu. Klusiem soļiem ielavās nāve, vērojot gaismas logos. Dzīve jaunā sarkanā rībaka tērpā rikšo pa Latgales šoseju, elkoņiem aktīvi masējot gaisu. Māsas un brāļi strīdas gultās. Ko es te redzu? Gandrīz neko. Atlaidusies nakts dūna atvelknē skūļāja kājas un dziedu. Dziesmu par dziesmu. Dziesmu par sitieniem. Treļļus par siekalām un dūmiem. Ārijas par atsvešinātām acīm, kas uzlūkos sakautus ļaudis. Palūk, māksla. Palūk, šņirkst kremēt atlieku putekļi zobos un nogulsnējis uz manas mēles. Pamostoties, vijoles plosa savas stīgas. Maģija ubads stārpā, tirgū uzlasa pelēkos zirņus. Un aizejot tālāk, jūru. Bezpiederīgie mīl bezpiederīgos, mīl vairāk. Nērti pilsētas trokšņi modina gulošos monstrus, draudīgi apmēru gultās, kurās caur margotiem logiem ieplūst tums un gaisma, uzšķiļot zvērisku kaisli. Bet bezpiederīgie mīl bezpiederīgos. Mīl vairāk. Kaktājas četrdurvis skapja dīts aizmirstība,
ģimenes kalendārā pāršķirstot speķainas lapas ar taupības receptēm, insektu aprakstiem, bildēm, vienkāršiem padomiem, kā varbūt nemirt pirms laika. Bezpiederīgie mīl bezpiederīgos, mīl vairāk. Aizmirstība ir vilkača seja, ar tumšzilu mēli tas pārbauda, vēlreiz pārbauda visus faktus, īpaši gadskaitli 1960 uz grāmatas vāka, kas smaržo pēc dašavas gāzes. Bezpiederīgie mīl bezpiederīgos, mīl vairāk. Rudeņos vēlos mīl tie ar glumajām lapām uz mašīnas priekšējā stikla, dubļainām grīdām, rozīņu sviedriem uz plaukstām. Mīl tie ar skaņu, kas sārta klusuma nervus, mīl tie ar treknu ogli, kas uzspiežot stingri zīmē ļodzīgus vaipstus uz diendusas zeltainās ādas. Sveicināts, vilkaci! Svētkais margotiem logiem nepieder mums. Paturi sev savu sāpi. Bezpiederīgie mīl vairāk. Tagad vārds Imantam.
klasiskais dzejas vakars ar šo ir noslēdzies. Liels paldies Imantam, liels paldies Artusam, liels paldies jums, kas atnācāt, un tad uz tikšanos nākamreiz. Paldies! Paldies! Jā, čau. Paldies, jā, es ceru, ka jūties ieguvējis. Jā, paldies. Es labi ēnāt, ļoti priecājos, ka nākās. Paldies. Čau, čau. Cik skaisti. Paldies. Mīļš, paldies. Ļoti jauši. Paldies. Ja nedieši. Patur. Es ceru, ka tu jūties ieguvējis. Jā, paldies. Jā, tas ir godīgs. Mīļš, paldies. Es tiešām aizkustināju. Jaudīgi. Jā, paldies, ka atnācāt. Es ceru, ka jūties iegūties.